lasījums no Lūkas evaņģēlija 22. nodaļas. Un izgājis viņš, Jēzus, staigāja pēc sava ieraduma uz Eļas kalnu, un viņa mācekļi viņam sekoja. Un tai vietā nācis, viņš uz tiem sacīja: Lūdziet, ka jūs neiekrītat kārdināšanā. Un viņš novērsās no tiem akmens metiena tālumā, un ceļos nometies lūdzās, un sacīja: Tēvs, ja tu gribi, tad ņem šo kausu no manis, tomēr ne mans, bet tavs prāts, lai notiek. Bet viņam viens eņģelis no debesīm parādījās un viņu stiprināja. Un kad viņš nāves bailēs cīnījās, tad viņš Dievu pielūdza jo karsti, bet viņa sviedri kā asinslāses pilēja uz zemi. Un no pielūgšanas cēlies, viņš nāca pie saviem mācekļiem un tos atrada aizmigušus aiz noskumšanas, un uz tiem sacīja: Ko jūs guļat? Celieties un lūdziet Dievu, ka neiekrītat kārdināšanā. Un viņam vēl runājot, redzi pulks ļaužu, un viens no tiem 12 Jūda vārdā gāja tiem priekšā un nāca tuvu pie Jēzus viņu skūpstīt. Bet Jēzus uz to sacīja: Jūda, vai tu skūpstīdams nodod cilvēka dēlu? Un tie, kas pie viņa bija, redzēdami, kas tur grasījās notikt, uz viņu sacīja: Kungs, vai mums būs cirst ar zobenu? Un viens no tiem cirta augstā priesteļa kalpam, un tam nocirta labo ausi. Bet Jēzus atbildēja un sacīja: Ļaujiet pat to, un viņš tam ausi aizskāra un to dziedināja. Un Jēzus sacīja uz augstiem priesteļiem un Dieva nama virsniekiem un vecajiem, kas viņam bija nākuši virsū: Jūs esat izgājuši tā kā pret slepkavu ar zobeniem un šķēpiem. Es esmu bijis ikdienas pie jums Dieva namā, un jūs savas rokas man nesat pielikuši. Bet šī ir jūsu stunda un tumsas spēks. Un tie viņu saņēma, veda un noveda augstā priesteļa namā, bet Pēteris sekoja no tālienes. Un kad tie uguni bija sakūruši nama vidū un kopā nosēdušies, Pēteris apsēdās viņu starpā. Un viena kalpone, to redzēdama, sēžam pie uguns, uzlūkoja to un sacīja: Šis arī dzan bija pie viņa. Bet tas viņu aizliedza sacīdams: Sieva, es viņu nepazīstu. Un pēc maza brīža vēl cits to redzēdams sacīja: Tu arī dzan esi no tiem. Bet Pēteris sacīja: Cilvēk, es neesmu. Un pēc vienas stundas cits to apstiprināja sacīdams: Patiesi, šis arī dzan ir bijis pie viņa, jo tas arī dzan ir galilietis. Bet Pēteris sacīja: Cilvēk, es nezinu, ko tu runā. Un tūdaļ, kad tas vēl runāja, gailis dziedāja. Un tas kungs pagriezās un uzlūkoja Pēteri. Tad Pēteris pieminēja tā kunga vārdu, ko tas uz viņu bija sacījis: Pirms nekā gailis dziedās, tu mani 3 reizes aizliegsi. Un ārā izgājis, Pēteris gauži raudāja. Bet vīri, kas Jēzu turēja, viņu apmēdīja un sita, un tie viņu aizklāja un sita viņam vaigā, un viņam vaicāja sacīdami: Uzmini, pravietis būdams, kurš tevi sitis? Arī daudz citu vārdu tie uz viņu sacīja, zaimodami. Un kad gaisma ausa, tad sapulcējās ļaužu vecāji un augstie priesteļi un rakstu mācītāji, un tie to veda augšā savas tiesas priekšā, un sacīja: Ja tu esi Kristus, tad saki mums. Bet viņš uz tiem sacīja: Ja es jums saku, tad jūs neticat, bet ja es vaicāšu, tad jūs man neatbildēsit un mani nelaidīsit vaļā. Bet no šā laika cilvēka dēls sēdēs pie visspēcīgā Dieva labās rokas. Tad visi sacīja: Vai tad tu esi Dieva dēls? Un viņš uz tiem sacīja: Jūs to sakāt, ka es tas esmu. Un tie sacīja: Kādas liecības mums vēl vajag? Mēs paši to esam dzirdējuši no viņa mutes. Pirmā Mūzes grāmata, 40. nodaļa. Un pēc šīm lietām Ēģiptes ķēniņa dzēriena devējs un maizes cepējs apgrēkojās pret savu kungu, Ēģiptes ķēniņu,
tā ka faraons apskaitās par saviem 2 virsniekiem, par dzēriena devēju virsnieku un par maizes cepēju virsnieku, un viņš tos lika iemest cietumā, sargu virsnieka namā, turpat, kur Jāzeps bija saistīts. Un sargu virsnieks tiem iedeva Jāzepu, ka tas tiem kalpotu, un tie bija kādu laiku cietumā. Un tie abi vienā naktī sapņoja sapņus, katrs savu sapni, Ēģiptes ķēniņa dzērienu devējs un maizes cepējs, kas cietumā namā bija saistīti. Katrs sapnis bija savādi izstāstāms. Un Jāzeps no rīta pie tiem nāca un to sapraudzīja, un redzi, tie bija noskumuši. Tad tas vaicāja faraona virsniekus, kas pie tā bija cietumā sava kunga namā, un sacīja, kāpēc jūsu vaigi šodien tik skumīgi? Un šie tam sacīja, mēs sapni esam sapņojuši, un še nav neviena, kas mums to izstāsta. Un Jāzeps tiem atbildēja, vai izstāstīšanas nepiedar Dievam? Teiciet jau man to. Tad dzērienu devēja virsnieks Jāzepam izteica savu sapni un uz to sacīja, redzi jau, savā sapnī es redzēju vīna koku savā priekšā, un vīna kokam bija 3 zari, un tas izplauka, viņa zaļums auga, ziedēja, un viņa ogas ienācās. Un faraona kauss bija manā rokā, un es ņēmu ogas un tās izspiedu faraona kausā un devu kausu faraona rokā. Tad Jāzeps uz to sacīja, šī ir viņa izstāstīšana, tie 3 zari ir 3 dienas. Pēc 3 dienām faraons tavu galvu paaugstinās, un tevi iecels atkal tavā amatā, un tu dosi faraonam kausu viņa rokā, kā tas bija pierasts, kad tu biji viņa dzēriena devējs. Bet piemini mani, kad tev labi klāsies, un dari lūdzams žēlastību pie manis, un piemini mani pie faraona, un dari, ka es topu izlaists no šī nama. Jo es zakšus esmu nozakts no ebreju zemes, un arī nekā ļauna neesmu darījis, ka tie mani bedrē iemetuši. Un kad maizes cepēju virsnieks redzēja, ka tas labi bija izstāstījis, tad tas Jāzepam sacīja, man arī bija sapnis, un redzi, 3 maizes kurvji bija uz manas galvas, un visējā kurvī bija no visāda faraona ēdiena, kas ir maiznieku izstrādājumi, un putni ēda no kurvja uz manas galvas. Tad Jāzeps atbildēja un sacīja, šī ir sapņa izstāstīšana, 3 kurvji ir 3 dienas, un pēc 3 dienām faraons tavu galvu pacels, un tevi pakārs karātavās, un putni ēdīs tavu miesu no tevis. Un notikās 3. dienā, faraona dzimšanas dienā, ka viņš visiem saviem kalpiem dzīres darīja, un viņš paaugstināja dzērienu devēju virsnieka galvu un maizes cepēju virsnieka galvu starp saviem kalpiem, un iecēla dzēriena devēju virsnieku atkal viņa vietā, un tas kausu deva faraonam rokā, un maizes cepēju virsnieku viņš lika pakārt, tā kā Jāzeps tiem bija izstāstījis. Bet dzēriena devēju virsnieks nepieminēja Jāzepu, bet viņu aizmirsa. Trīsdesmit pirmais psalms. Cerība bēdās nepamet kaunā. Dāvida dziesma, dziedātāju vadonim. Uz tevi, kungs Jahve, es paļaujos, nepamet mani kaunā mūžīgi, izglāb mani caur tavu taisnību, atgriez savu ausi pie manis, steidzies mani izglābt, esi man par stipru patvērumu, par stipru pili man palīdzēt. Jo tu esi mans akmens kalns un mana stiprā pils, un tava vārda dēļ ved un vadi mani. Izved mani no tīkla, ko tie man paslēpuši, jo tu esi mans stiprums. Tavā rokā es pavēlu savu garu, tu mani esi atpestījis, kungs Jahve, tu stiprais patiesības dievs. Es ienīstu tos, kas raugas uz blēņu niecībām, bet es paļaujos uz to kungu Jahvi. Es priecāšos un līksmošos par tavu žēlastību, ka tu uzlūko manas bēdas un vērā liec manu dvēseli bailēs, un nenodod mani ienaidnieka rokā,
Tu manām kājām liec stāvēt plašā vietā. Esi man žēlīgs, saka kungs Jahve, jo man ir bail, no skumības ir sarucis mans vaigs, mana dvēsele un mana miesa. Jo mana dzīvība ir nonīkusi caur noskumšanu, un mani gadi caur nopūšanos, mans spēks caur manu noziegumu ir sakritis, un mani kauli ir sanīkuši. Caur visiem saviem pretiniekiem es esmu par kaunu tapis saviem kaimiņiem un saviem pazīstamiem par biedēkli. Kas mani uz ielām redz, tie bēg no manis. Es sirdīs esmu aizmirsts kā mironis, esmu tapis kā sadauzīts trauks, jo es dzirdu no daudziem lamāšanās. Bailība ir visapkārt, kad tie kopā sarunājas pret mani, tie domā paņemt manu dzīvību. Bet es ceru uz tevi, kungs Jahve, es saku tā, tu esi mans dievs. Mani laiki stāv tavā rokā, izglāb mani no manu ienaidnieku rokas un no tiem, kas mani vajā. Liec savam vaigam spīdēt pār savu kalpu, atpestī mani caur tavu žēlastību. Kungs Jahve, neliec man kaunā palikt, jo es tevi piesaucu, lai bezdievīgie paliek kaunā un top klusināti ellē, lai mēmas paliek meļu lūpas, kas bezkaunīgi runā pret taisno ar lepnību un nicināšanu. Cik liels ir tavs labums, ko tu esi glabājis tiem, kas tevi bīstas, un sataisījis tiem, kas cilvēku priekšā uz tevi paļaujas. Tu tos slēp sava vaiga ēnā no cilvēku dumpjiem, tu tos glabā kā namā no rijēju mēlēm. Slavēts, lai ir tas kungs Jahve, jo viņš brīnišķīgi man parādījis savu žēlastību, tā kā stiprā pilsētā. Jo es sacīju savās bailēs, es esmu atmests no tava vaiga, taču tu klausīji manas sirds lūgšanas balsi, kad es tevi piesaucu. Mīliet to kungu Jahvi, visi viņa svētie, tas kungs Jahve pasargā ticīgos un atmaksā pa pilnam tam, kas dara pārgalvību. Esiet droši un stipri savā sirdī, visi, kas cerat uz to kungu Jahvi.